Viņš sauc viņu. Es esmu pirmo reizi, un pateicoties savai meitai un Sandijai un mācītājiem, kas arī izdomāja, ka vajag uz Talsiem aizbraukt. Dievkalpojumu dziedinošanu noturēt. Ja tas mani piesaistīja, tiešām. Tiešām piesaistīja. Es esmu slim jau no bērnības ar astmu, man ir daudz vainas, bet 3 gadu atpakaļ saslimu ar vēzi. Un pateicoties Kristus ticībai, man vēža šūnas neuzrādās, kaut gan man 2 operācijas, nu pat kā veica. Un ne pirmai, ne otrai vēža šūnas ļaunās neuzrādās. Tā kā es varu pateikties Kristumu un draudzēji un savai grupiņai, jo tas būs ļoti, ļoti liels atbalsts, jo reizē man nolaidās rokas, nolaidās, bet cilvēkam ir jātic kaut kam, ja neticēs, kur tad mēs paliksim? Ir ticība jābūt.